Pēdējā reize, kad pārbaudīta bija. Kas tev garšo visvairāk? Junk food. Daudz un dikti maķīts. Jā, Big Mac, saldkābā mērce un spraits. Yeah. Mani gaumīgi zābaki. Man garšo sūnus. Viņš būs slavenība. Jānis, tas nevaru! Skor! Man garšo sūns. Es eju trešajā klasē. Swag! YOLO! Tu noiet? Greiz! Ak, Dievs! Swag!